Nākamajā gadā Latvijai būs jāizšķiras par eiro ieviešanu. Vairums Latvijas iedzīvotāju aptaujās ir piesardzīgi vai skeptiski attieksmē pret eiro. Tomēr statistika par iedzīvotāju saņemtajiem kredītiem un veiktajiem noguldījumiem liecina pretējo. Turpat puse Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu noguldījumu bankās glabājas eiro. Un vairāk nekā 80% no izsniegto aizdevumu apjomu ir eiro. Kredītņēmēju uzticība eiro vērojama jau daudzu gadu garumā un nav mazinājusies arī Eiropas valstu parādu krīzes laikā. Arī starptautiskajos norēķinos Latvijas uzņēmumi lielākoties lieto eiro. Varam secināt, ka praksē uzticība eiro Latvijā ir augsta un nemazinās.